svētdienas mīgu Liepājā. Un augsts diezgan. Varētu būt sutā. Kaut pumpuri jau ir tā diezgan jau augstoši var teikt. Svētdien te pēc uz pieciem ir mašīnu piebraukums un pašeku disciplināri sastājās ļoti, nu nevajag ne līnijas vilkt, neko, paši visur super sastājās, kaut kur bišķi biezāk, kaut kur plānāk, bet nu tā visi, nu sastājumi te iet uz pasākumu te patās, tad pēc te ir Liepājas olimpiskais centrs, jā, kurā notiek visu.